Re! Viss ēters ir te! Trīs ugunsdzēsēju automašīnas, liekta gājēja kustība, pacienta izcelšana pa 4. Stāvu logu. Tā šis rīts aizdīts Stradiņa slimnīcā Rīgā, kur turpinās vērienīgas mācības. Pirmo reizi slimnīcā notiek tik apjomīga gatavošanās X stundai. Mācības ilgst 4 dienas un to laikā izspēlē gan evakuāciju, gan mācās nodrošināt medicīnas pakalpojumu nepārtrauktību. Tas jebkura apdraudējuma gadījumā ir pats svarīgākais. Plašākā aizkīnces reportāžā. Četri pacienti ir guļoši, attiecīgi divi ir pārvietojami, izmantojot evakuācijas krēslus. Savus darbiniekus mēs nesūtam iekšā, jo ir piedomājums ļoti liels apdraudējums. Ugunsdzēsēji dodas slimnīcā, bet arī mediķi paši steidz evakuēt pacientus. Šoreiz gan tie ir kolēģi, kurus matračos novelk pa kāpnēm no 4. Stāva laukā drošībā. Nu, ņemot vērā, mums jau vienreiz viena evakuācija bija, tad mums kaut kāda pieredze jau ir šī jautājumā, bet, protams, kad pastāst šos te aspektus, kā tas ir jādara, tas viennozīmīgi ļoti svarīgi. Tās mācības ir vajadzīgas, jo var ļoti labi ieraudzīt kļūdas vai grūtības, ar ko saskarties un attiecīgi viņus novērst. Pēc scenārija sadūmojumam pieaugot, glābšanās pa kāpnēm vairs nav iespējama. Tāpēc mācībās iesaistās arī ugunsdzēsēji ar pacēlāju grozu. Pie tā piestiprina īpašu ierīci, ar kuru var izcelt gulošus pacientus. Nu, nedaudz ir bailīgi, bet ir labi. Piekrītat, ka vajadzīgs tādas mācības? Jā, noteikti. Kāpēc? Jo tad vismaz ir izprast, nu var labāk izprast to procesu pašu. Šī ir trešā mācība diena un slimnīcas drošības dienesta vadītājiem jau skaidrs, ka jāuzlabo savstarpējā saziņa. Šāda veida mācības mums noteikti dod arī lielāku priekšstatu, kā tad tālāk mums arī attīstīties, īpaši ņemot vērā gan ģeopolitisko situāciju un dažādu veidu apdraudējumus, gan arī mūsu iekšējos apdraudējumus arī pašā slimnīcā. Taču pats būtiskākais šo mācību mērķis ir nodrošināt medicīnas aprūpes nepārtrauktību. Notiekot kaut kādām ārkārtas situācijām, diemžēl, lielākais risks sabiedrībai ir veselības aprūpes pakalpojumu pārtraukšana. Lūk, un tad šodien mēs arī to izspēlējam, lai nodrošinātu to darbības nepārtrauktību, lai ārkārtas situācijā visi pacienti, visi iedzīvotāji varētu saņemt veselības aprūpes pakalpojumus kvalitatīvi un arī droši. Liela pievienotā vērtība, ka mēs šajās nodarbībās izmantojām arī speciālu tehniku, ja tieši tad autokāpni. Kā rezultātā vēl pārbaudījām īstos piebraukšanas ceļus, iespējas evakuēt cilvēkus no dažādām nodaļām. Šādas nodarbības notiek reti, tieši 4 dienu garumā. Līdz ar to noteikti aicināt arī citus objektus, pievērstam lielāku uzmanību un, ja iespējams, noteikti ko šādu organizēt. Mācību dalībnieki mediķi atzīst, ka šādi izspēlētas trauksmes situācijas dod lielāku mieru. Aiki Incīns, Ivans, Latvijas televīzija.